Šovasar jūlijā un augusta sākumā notikušie 12 testa, jeb tā saucamie pop-up aviorejsi, maršrutā Rīga-Liepāja-Rīga, bija pieskaņoti pasaules rallija čempionāta Latvijas posmam, kā arī festivālam Summer Sound. Faktiski varam sacīt, ka lidmašīnas bija aizpildītas vidēji par 50 nedaudz vairāk procentiem līdz pat pilnībā pilnai lidmašīnē 1. augustā. Avio sabiedrībā norāda, ka tās rīcībā ir viena tipa flotes lielās lidmašīnas un regulāri iekšzemes reisi ir nerentabli. Konkrētas izmaksas gan neminot. Liepājā tomēr cerēja, ka šādi reisi būs, jo tas atvieglotu jaunu ārvalstu investoru piesaisti pilsētai. Investori, uzņēmēji, kuriem jāizvēlās, kur investēt, kur būvēt kādu rūpnīcu, kur veidot kādu biznesu un sadarbību vai kur izvietot kādu pasūtījumu, ir ļoti svarīgi, cik ātri tu vari tur nokļūt. No rīta aizlidojot līdz Rīgai mazais tur pāris stundu transfers un tu pēc tam esi 3-4 stundu laikā Parīzē, Brislē vienalga, kur vajadzīgs. Tomēr aviokompānijā norāda, puslīdz regulāri lidojumi no galvaspilsētas uz Liepāju varētu notikt vienīgi 2027. Gadā. Kad būs Eiropas kultūras galvaspilsētas statusā Liepāja, iespējams arī tas varētu būt kā tāds impulss motivators, lai līdzīgus lidojumus atkal rīkotu. Tomēr arī šie lidojumi nebūtu iespējami bez valsts dotācijām. Piemēram, šogad, kad Eiropas kultūras galvaspilsētas status ir Tartu pilsētai Igaunijā, aviokompānija Finnair visu gadu 6 reizes nedēļā veic reisus no Helsinkiem uz Tartu un atpakaļ. Igaunijas valsts kasē tas gada griezumā izmaksā vairāk nekā 800 000 eiro. Argots Pakalns, Justs Kurvins, TV Kurzemē.